Svēto rakstu lasījums šajā vakarā ir no 5. Mozes grāmatas, 13. nodaļas. Ievērojiet un pildiet visu, ko es jums pavēlu. Nepielieciet neko klāt un neņemiet neko nost. Ja pie jums rodas pravietis vai sapņu sapņotājs, un viņš rāda jums zīmi vai brīnumu, un notiek tā zīme vai brīnums, un tad viņš saka, sekosim citiem dieviem, ko jūs nepazīstat, un kalposim tiem, tad tu tomēr neklausi tam pravietim vai sapņu sapņotājiem. Jo kungs jūsu dievs jūs pārbauda, lai zinātu, vai jūs mīlat kungu savu dievu no visas sirds un no visas dvēseles. Sekojiet kungam savam dievam, bīstieties viņa, ievērojiet viņa likumus un klausiet viņam, kalpojiet un pieķerieties viņam. Bet tas pravietis vai sapņu sapņotājs, lai tiek izdaldēts, jo viņš ir dumpīgi runājis pret kungu, jūsu dievu, to dievu, kas jūs izveda no Ēģiptes zemes, kas izpirka jūs no vergu nama. Un ir mēģinājis tevi novērst no ceļa, pa kuru kungs jūsu dievs jums ir pavēlējis iet. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Pirms brīža dzirdētie vārdi no 5. Mozes grāmatas 13. Nodaļas ir viena no tām rakstu vietām, ko ir vērts savā dzīvē kādreiz atcerēties un ievērot. Mūsu priekšā ir viena patiesi savā ziņā unikāla rakstu vieta. Kādā nozīmē? Redziet, mēs esam bieži dzirdējuši, iespējams arī no kādiem cilvēkiem mums līdzās, ka dažādas zīmes, brīnumi, neparastas lietas, esot tāda kā liecība tam, ka kāds cilvēks vai varbūt kāda kristiešu grupa ir cieši saistīta ar Dievu. Tā esot īsta un pareizi, jo kā gan savādāk tādi brīnumi tur varētu notikt. Tā cilvēki ļoti bieži arī lasa Bībeles tekstu, piemēram, tos brīnumainos notikumus, kas tajā ir atrodami, saprotot kā tādu apliecinājumu, ka lūk tāpēc mums ir jātic, ka šādas brīnumainas lietas ir notikušas vai notiek. Daži labprāt uz to atsauc un uzskata, ka tas tad ir arguments viņu vārdam ticēt. Bet es jums atgādināšu, ko arī pats Kristus vairākas reizes ļoti atklāti darīja. Tad, kad pie viņa vērsās kādi cilvēki un prasīja pierādījumu, ka viņš patiešām esot nācis no Dieva, lai nu viņš darot kādu brīnumu, kas visus pārliecinās, viņš vienmēr atteicās to darīt. Kaut arī jaunā derība ir pilna ar viņa darbu aprakstiem, nekad viņš to nedara tāpēc, lai kādus cilvēkus pārliecinātu sev ticēt. Viņš to dara tāpēc, ka viņš iežēlojas, tāpēc, ka viņš saskata iespēju cilvēku dzīvēs palīdzēt. Bet uzskatīt, ka mūsu ticība varētu būt balstīta brīnumos vai brīnumu stāstos vai brīnumu aprakstos, nozīmē vienmēr atrasties uz ļoti plāna ledus. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmā brīdī, protams, tādas lietas mūs pārsteidz, mēs nevaram tās saprast. Tās mūs satricina, rodas sajūsma, cilvēki ir gatavi sekot. Taču jūs to zināt noteikti arī no savas pieredzes, ka parasti pēc kāda laika nāk tāda kā pamošanās, kur cilvēks tā sāk domāt, jā, bet kas tad īstenībā toreiz notika? Tur rodas kādi jauni skaidrojumi, parādās kādas citas iespējas, un pēkšņi tas brīnums vairs neliekas nemaz tik neiespējams, vai gluži vienkārši mēs kādā brīdī sākam to mazliet aizmirst.
Un cilvēks, ja vien viņš to grib, vienmēr varēs atrast kādu veidu, kā no tās savas sajūsmas kādā brīdī atkāpties. Un tāpēc ir svarīgi saprast, ka īstenībā mūsu ticības avots ir kaut kas pavisam cits, nevis brīnuma apraksti. Jo šis šodienas teksts mums parāda vēl biedējošāku iespēju. Ne tikai to, ka brīnums varētu notikt un pēc tam kaut kā tikt noliegts, bet te tiek sacīts, ka var tā gadīties, ka kāds brīnums patiešām notiek mūsu acu priekšā, un tomēr tas neliecina par patiesību. Tas ved cilvēku aplamā virzienā. Tas ir, kas ir neparastais pie šī Mozes grāmatas fragmenta. Viņš saka, ja nu būtu kāds cilvēks, kas tev rādītu zīmi un brīnumu, un tas piepildītos, tad tomēr tam neej līdz, ja tas tevi ved prom no dzīvā Dieva. Proti, kas ir tas, kas mūs pārliecina? Kas ir tas, kādēļ mēs ticam? Un Mozes grāmata, un īstenībā visa Bībele grib dot mums kādu ļoti svarīgu atziņu. Ka mūsu ticība ir balstīta nevis iekš kaut kā cita, proti lūk iekš šādiem brīnumainiem stāstiem vai notikumiem. Bet mūsu ticības avots un pamats ir pati tā vēsts, šīs vēsts saturs, ja gribat tas vārds, ko mēs dzirdam. Padomājiet par to, tā ir ļoti svarīga lieta. Kāpēc mēs ticam Kristum? Kāpēc mēs uzticamies tam, ko viņš saka? Tas nav tāpēc, ka kāds ir pierakstījis viņa brīnumus. Jo jūs ļoti labi saprotat, mēs vienā brīdī varam sākt šaubīties, vai tie ir pierakstīti pareizi, vai īstenībā tas viss tā ir noticis, un kā mēs varam zināt, ka tas tā ir noticis. Tāpēc tie kristieši, kas uzskata, ka tāpēc, ka Bībelē ir aprakstīti Jēzus brīnumi, tāpēc mums viņiem ir jātic, mazliet nesaprotu to, kā ticība rodas. Ja mēs šaubīsimies, mēs apšaubīsim visu. Ir tikai viena lieta, kas cilvēku patiešām pārliecina. Un tas ir tad, kad tu dzirdi kaut ko, kas tevi uzrunā un kam tu esi gatavs sekot tāpēc, ka tu to esi dzirdējis, tāpēc, ka tu iekšēji piekrīti tam, ko tu dzirdi. Kāpēc es ticu Kristum? Vai tāpēc, ka kāds man ir stāstījis par viņa brīnumiem? Nē. Es ticu Kristum tāpēc, ka es esmu dzirdējis to, ko viņš saka. Un es atzīstu, ka tas, ko viņš saka, tas ir paties. Kā es to zinu? Nu, ziniet, varbūt apmēram tā, ja tas nav paties, tad īstenībā gandrīz nekam manā dzīvē un šajā pasaulē nav īstas vērtības. Ja nav taisnība tas, ka Dievs mūs katru uzlūko, neskatoties uz mūsu vainām, kļūdām, grēkiem, pārkāpumiem, ja nav taisnība tas, ka arī tad, ja mēs neko nespējam, viņš mūs nes uz savām rokām, tad īstenībā kam tad citam ir jēga? Kādā brīdī mums ir jānonāk līdz tādam dzīves punktam, kurā mēs saprotam, vai nu Kristum ir taisnība, un pat tas, ko viņš saka, ir patiesība. Vai arī īstenībā visi daudzie vārdi, skaistie ārējie žesti, simboli un zīmes, brīnumi un varenie darbi nav nenieka vērti. Patiesa autoritāte ir tā, kas piesaka pati sevi. Kristum nevajadzēja, lai kāds viņa vietā pierādītu, ka viņš ir svarīgs. Viņš uzrunāja ļaudis, un ļaudis to dzirdēja. Mēs sakojam viņam tāpēc, ka viņš parāda ceļu, kuram mēs vēlamies ticēt, kuram mēs vēlamies iet līdzi. Un tas nozīmē, ka dažkārt es Jēzum ticu nevis tāpēc, ka es redzētu sev apkārt zīmes un brīnumus, Es viņam ticu par spīti tam, ka es neko no tā neredzu. Es varu dzīvot laikmetā, kurā viņa idejas un viņa vārdi tiek daudzajādā ziņā sagrozīti un atmesti. Es varu dzīvot starp cilvēkiem, kuri neīsteno to, ko Jēzus saka. Un tomēr es zinu, ka viņam ir taisnība.
Nevis tāpēc, ka esmu redzējis kaut ko neizskaidrojamu, bet tāpēc, ka es esmu sapratis to, ko viņš man saka, un es tam varu piekrist. Protams, Mozes grāmata ir raksturīga ar savu skarbo izteiksmes veidu, un tāpēc tā piebilst, ka, ja tā būtu, ka kāds tev rādītu zīmes un sacītu, tad nu tagad iesim un domāsim un dzīvosim citādi, nekā tu esi dzirdējis, tad to pravieti tev būs izdeldēt no sava vidus. Protams, mēs to nesapratīsim ļoti burtiskā nozīmē, bet tā gudrība šeit ir ļoti skaidra. Proti, būsim uzmanīgi, kas ir tas, no kā mēs garīgi pārtiekam. Dažādas ārējas iespaidīgas lietas var mūs viegli samulsināt. Mums ir jābūt nomodā par to, ar ko mēs savas dvēseles barojam. Un izdeldēt šai gadījumā nozīmē tieši to, ka mēs mācamies atrast prioritātes. Mēs mācamies atrast īsto pamatu zem kājā. Es esmu izdarījis kādu izvēli, un es pie šīs izvēles gribu pieturēties. Kristū man ir atklājies ceļš, kuram es gribu sekot. Es gribu palikt pie šīs patiesības arī tad, ja tā negūst tūlītējus un acīmredzamus panākumus. Un šādā nozīmē, jā, es visu to, kas Dievu attēlo citādu, nekā Kristus man viņu ir rādījis, visu to, kas par Dievu liecina kaut ko citu, nekā Kristus to ir liecinājis, to balsi es sevi apslāpēju, jo es zinu, cik viegli ir lietas sajaukt. Un reizē, cik svarīgi ir pat pieturēties pie tā, ko Dievs man ir atklājis. Ar to visu es gribu jums sacīt, ka Dievs ir žēlastības un dzīvības Dievs. Mēs cilvēki to kādreiz nesaprotam. Mēs viens otru ievainojam, mēs viens otram daram pāri. Un tas ir briesmīgi, un mums nav ar ko sevi aizstāvēt. Bet tomēr mums ir vienmēr jāatceras, ka pat tad, ja mēs to neredzētu, vai ja mēs redzētu zīmes, kas rāda citā virzienā, Dievs ir dzīvības pilns. Un viņš grib, lai arī mēs atrodam dzīvības ceļu. Tas ir tas, ko Mozes grāmata sacīja. Tas Dievs, kam tu seko, ir tas Dievs, kas tevi ir izvedis no Ēģiptes verdzības. Tas ir tas Dievs, kam tu esi svarīgs, kam tu neesi bijis vienaldzīgs. Jā, viss tavā dzīvē nav tā, ka tā kā tu to gribi. Ne par to ir stāsts. Dievs nav vēlmju piepildāmā mašīna. Bet atceries, ka viņš ir tas, pateicoties, kuram tu šobrīd dzīvo. Vēl ar vien esi varējis izturēt, panest un būt. Šis Dievs ir patiesais Dievs. Lai ļaudis runā, ko runādam, lai sludinātājs sludina, ko sludinādam, lai zīmes ir vai zīmju nav, šī ir galvenā patiesība. Kristus vēsts ir ļoti skaidra. Ceļš uz dzīvību ved caur patiesību un mīlestību. Caur to, ka mēs piedodam, caur to, ka mēs mācamies viens otru saprast un iekļaut, mācamies izlīgt. Nav cita ceļa, nav citas iespējas. Tas ir vienīgais veids, kā var izveidot ilgstošu, paliekošu dzīvi. Tādu dzīvi, kur ir vērts dzīvot. Un tāpēc man liekas, šajā vakarā mēs tiekam aicināti savas acis pievērstam īstajam fokusam, uz ko mums centrēties. Redziet, mēs esam tendēti savā dzīvē visu vērtēt pēc savām sajūtām. Notiek kaut kas tā, kā mēs gribam, tā tad Dievs ir ar mums. Notiek kaut kas, ko mēs negribam, tā tad viņš mūs ir pametis. Tā nav taisnība. Mēs ticam nevis brīnumiem, nevis sajūtām, nevis zīmēm, nevis ārējām lietām, bet pašai patiesībai, ko Kristus mums ir atnesis. Par to mūs pārliecina kaut kas, kas dziļi iekšā mums tam atsauc. Mēs zinām, ka tā ir. Mēs zinām, ka tā ir vienīgā patiesība, kas ir šī vārda vērta. Tas ir tā, kā Kristus kādā vietā saka,
Viņš saka, manas avis pazīst manu balsi. Tās to dzird un sekotai. Lūk, tāpēc mēs pulcējamies uz šādiem un citiem divkalpojumiem. Mēs klausamies vārdā. Un šis vārds grib aizsniegt mūsu sirdis. Un mēs zinām, ka viņam ir taisnība. Pat ja šobrīd ārēji nekas par to neliecinātu. Un tieši tas ir tas, kas dod mums drosmi šajā pasaulē pastāvēt. Pasaulē, kurā vienmēr ir lieli viļņi, kurā notiek ļoti dažādas lietas, nāk priekšā dažādas pieredzes. Pasaule vienmēr mūs var piemānīt ar labām un netik labām lietām. Mēs varam domāt un redzēt brīnumainas iespējas, ceļus, zīmes, bet tas viss mainās. Vienīgais, kas paliek, ir šī visdziļākā atziņa. Mēs šeit esam tāpēc, ka Dievs mūs ir radījis. Viņš ir bijis klāt katrā mūsu elpas vilcienā. Viņš ir kopā ar mums arī tagad. Vienalga, ko darītu cilvēki, vienalga, kas notiktu apkārt, vai labas vai sliktas zīmes, ne tam ir nozīme. Nozīme ir evaņģēlī vēstī. Šai vēstī, kas ir pamats zem mūsu kājām. Kā Kristus sacīja, debesis un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Mums ir jāklausās šie vārdi. Un lēnā garā caur lūkšanu jāuzņem aizvien vairāk sevī. Un mēs piedzīvosim šo neparasto lietu, ka nevis brīnumi, nevis ārējs, šovs, un spilgtas krāsas, bet pats šis vārds, šī vēsts, spēja radīt ticību, uzticēšanos un vilkmi. Tā liek mums iet un piedzīvot, ka šie vārdi ir patiesi. Ja mēs tiem uzticamies, tie arī piepildās. Āmen.